Pagaidām, prātīgi. Laižam! Ar atlaudījums un dizainu konkursu traktu. Vispirms būs kravas koka auto modeļu dizainu konkursu, kas šobrīd norisinās. Tātad, otrais brauciens, Daņila gatavs. 3, 2, aizvēt. Numur 52, zilajā, 8. Celiņā. Piektais numurs, sarkanais celiņš. Jā. 26. Kravinieks ar numuru 1. Numurs 17. 26. Uz 8. Kravinieks ar numuru 3. Tīni aizviet. Izstāstīšu par spinneriem. 66. Viss! Laukums vēl nav aizpildīts. Spinneri. Tik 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 t
Un es beidzot atstājās pie... Desmitu! Viss! Neaiztiekam? Neaiztiekam? Mēs aiztiekam, mēs aiztiekam! Kravenietos Raineram Balonē. Otrā vieta Raineram Tomanim.
Un pirmā vietā ar stilīgāko traktoru Jānim Straumēm. Turpinam ar kravenieku dizaina konkursu. Trešā vieta Ilgoram Lovcevicam. Otrā vieta Raineram Balonim. Un pirmā vieta Kravas koka automobīļu dizaina konkursā Artim Adatam. Malači, malači, malači un klasisko koka automobīļu dizaina konkursam trešā vieta Raineram Balodim. Otrā vieta Girtam Wilsonam. Un pirmā vieta klasisko koka automobīļu dizaina konkursā Klāvam Runģim. Yes. Tā ir spineriem un trešā vietā Kristeram Pērkonam. Otrā vieta Jānim Jurevičam. Un pirmā vietā visilgāk rīpoja spinners Ivo Lakstīņam. Stilīgie spinēji. Trešā vieta Aigaram Lovcevicam. Aigaram Lovcevicam.
Žūrija otru, kā otro stilīgāko spineru novērtēja Ivo Lagziņa spineru. Un pats stilīgākais spinners pieder Jakovam je Semušinam. Stilīgu spineru ir Jānim Jurevičam.